Artūrs Homins, nāku no Inčukalna, Rīgas rajona. Esmu atnācis, lai uzvarētu, un tāpēc arī uzskatu, ka es tieši esmu kā radīts, lai būtu LMK zvaigzne. Pārdevēja palīgs zvaigzne ABC grāmatnīcā un strādāju hotela Segavold mārketinga nodaļā. Esmu atnācis censties izklaidēt jūs. Jā. Šodien esmu sagatavojis nelielu stāstu no savas dzīves. Varbūt es to nosapņoju, varbūt arī ne. Bet nu, tas notika, kad Latvijas valsts svinēja savu dzimšanas dienu. 13. janvāra Krastmalā. Bija sanākuši simtiem cilvēku. 13. janvāra Krastmalā? No 13. novembra Krastmalā? Es atvainojos. 13. janvāra ielā. Janvāra ielā. 13. janvāra ielā. Jā, pareizi. Nu jā, es tieši domāju, jā. Bija sanākuši simtiem cilvēku, viņi visi tāpat kā es priecājās par to, ka ir latvieši. Tauta satiekas svētkos, un tādu brīžu mums vajag, lai kalnā sanākot jūtam, kāds solim rakst. Šī balss skanēja no mazās skatuves, kur apkārt savai cilvēki, kas klausījās koncertu tieši šim notikumam. Šī balsti bija tik vilinoša, ka es spraucos caur cilvēku pūlim un pienākot pie skatuves ieraudzīju viņu. Viņai bija zilas acis, Aiša. Blondi mati. Un vienīgais, par ko tajā brīdī es varēju padomāt, bija dziesma. Dziesma, kas skanēja manā prātā. Nelaid māti bērns mežā. Meitene, tavas acis tik zilas un lūpas tām ir. Ok. Meitene. Jā, paldies, paldies. Nē, nu ziniet, vienmēr jau var būt labāk, bet es domāju, ka bija labi. Esmu atnācis šovu taisīt, un šovā viss ir sagaidāms.